2012. Gads Kuldīgas novadā iezīmējās ar daudziem būvniecības darbiem, nozīmīgām jubilejām, īstenotiem radošiem projektiem un iedzīvotāju aktivitātēm. Bet nu visu pēc kārtas. Rakums pie rakuma, te vienā, te otrā ielā, tā vēl pavisam nesen bija Kuldīgas ikdiena, jo noritēja ūdens saimniecības attīstības projekts, kurš jau nosaukts par pēdējos 100 gados vērienīgāko novada projektu. Šogad tas pabeigts un devis iespēju ne tikai pašiem darbiniekiem moderni veikt ūdens saimniecību, bet arī daudziem iedzīvotājiem pieslēgties pie centrālās ūdens padevis. Projekts ūdens saimniecības attīstība Kuldīgas pašvaldībā īstenots 64 pilsētas ielās, kopējās izmaksas bijušas vairāk nekā 9 miljonu latu. Mēs esam pievienojuši apmēram 1500 jaunus abonentus. Ja? Ūdens intensitāte ir noteikti pieaugusi arī. Nu, un vispār ūdens teiksim, kvalitāte, teiksim, garšas ziņā vairāk. Mājās arī nepievērās tik daudz ūdens, viss ierītas, kas to ir. Nezinu, ļoti labs, es miksts, es nevaru. Sūdzību nav. Paralēli šim projektam rekonstruēts arī vairākas Kuldīgas ielas. Ūdens saimniecība ir sakārtot arī Gudeniekos un Kurmālē. Savukārt siltumnoturība uzlabot 7 novada sociālās dzīvojamās mājās. Šogad arī īstenota ideja, kas radusies 2009. Gadā, Kuldīgā atklāta jaunā biomasas koģenerācijas stacija. Tā vienlaikus ražo gan siltumu, gan elektroenerģiju. Jaunā stacija pilsētā dod papildu siltumjaudu ziemas mēnešos, kā arī iespēju palielināt klientu skaitu. Kuldīgā par siltumu iedzīvotāji maksā mazāk nekā citās Kurzemes pilsētās. Jaunā stacija ar savām iekārtām ir viena no modernākajām Baltijā. Viņi ir pilnībā automatizēti, kad nu, viņi attālināt var gan vadīt, gan pārskatīt datus, gan regulēt. Drošība. Galvenais ir drošība. Iekārtas ir te dublētas, visi sūkņi, viss tiek dublēts. Kļūdas gadījumā viņš automātiski pārslēdzās uz otru, tā kā tādā ziņā problēmas nevajadzētu būt. Gada sākums nozīmīgs arī Kuldīgas mākslas un humanitāro zinību vidusskolas skolēniem, skolotājiem un viņu vecākiem. Pēc rekonstrukcijas skola kļūs ne tikai plašāka un gaišāka, bet tā iegūs arī keramikas darbnīcu. Man tas rādīt šķības. Bet viņš tur ir? Man liekas, ka viņš ir elegāni šķības tajā apakšā. Uztājas šito augšu smuku tādu, kā jau te tu sāk. Nogriez šo te taisni un savēdo. Un to apakšu atstāja, kāds viņš tur šķības ir. Man liekas, ka tas šķības citreiz ir vienkārši unikāls un skaidrs. Šeit labāk, sakārtotāks un smukāk. Nu, te mums trīs virpas, un kad tagad bērni varētu vairāk un to darboties un tā. Jaunais mācību gads ar Jurģiem sācies arī Kuldīgas alternatīvās sākumskolas Padurs filiālē. No Ķimales muižas tā pārcēlās uz rekonstruēto ēku Deksnē. Šeit ir daudz patīkamāk, daudz plašāk, gaišāk, siltāk. Vispār, nu, daudz mājīgāk un ar daudz lielāku prieku šeit var nākt strādāt un bērni arī mācīties. Bērniem ļoti šeit patīk un jā, šeit var tā ar baudu ierasties. Viss izremontēts, skaistāks, siltāk arī koridori. Nav tikai, nu, tagad ir linoleja ielikt, tad bija savādāk, tad bija tā kā nokrāsots. Mārtiņa dienas ieskaņās tika atklāta bērndārza Ābelīte pirmā un otrā rekonstrukcijas kārta, kuras laikā uzbūvētas 2 jaunas piebūves un 1 ēka rekonstruēta. Līdz ar to rinda sarakusi uz aptuveni 50 bērniem, kuri gaida vēl uz vietu bērndārzos. Nu, Ābelīte no 6 ir izaugusi līdz 12 grupiņām. Tā ir arī filiāle Pelčos, kurā ir 3 grupiņas. Ar tei 300 bērniem no Ābelīte ir lielākais bērndārs Kuldīgas novadā. Šogad piepildījies arī neviena vien kabelnieka sapnis. Te beidzot ir savs saieta nams. Iespējas būs ļoti daudz, un man arī patīk tas, ka ēka ir centrā.
Tas ir veciem cilvēkiem ļoti labi, jo tepat blakus ir mājas un nav jāiet uz skolu, jākāp otrā stāvā vai atkal jāiet kaut kur vēl citur tālāk. Viņi tepat var atnākt, ērti ienākt un tā kā mums būs arī virtuves daļa, virtuves zona, kur mēs noteikti varēsim dažādas saviesīgas pasākumus taisīt un tikties. Au, vau, vau, sunītis rei, ļau, ļau, skripu, skripu, kaķits kokā skrēj. Vārmenieki šogad tikuši pie jauna parka un gājēju celiņa. Vieta pašā Vārmes centrā, kas reiz bija aizaugusi, nu pārvērtusies līdz nepazīšanai. Celiņi, soliņi, strūklaka, kas naktī zaigo dažādās krāsās, bet centrā pagasta lēpnums – saules pulkstenis, kuram akmeņi lasīti Vārmes laukos. Drošāks kļuvis arī gājēju ceļš, grauto ceļu – kabele Vārme. Var droši iet pa gājēju taciņu un šoferīšiem arī atvieglojums. Šoferīši var braukt. Mierīgi, nē, nu, ļoti labi. Mēs to izmantojam, jums ļoti patīk viņš, vai ne, brālīt? Mums ir drošība uzreiz, cita uzreiz, un tomēr bērni var palaist mierīgāk un drošāk. Gājēji drošību uzlabot arī Padurē. Iecer par gājēju celiņu ar tiltu pāri Paduras upītē, loloti jau sen. Pagasta centrs atrodas autoceļa malā, tāpēc iedzīvotāja pārvietošanās bija nedroša, ir tīpaši ziemā. Labums ir tas, ka bez bērniem nav jāsteigā gar ceļu, kur mašīnas brauc pa ziemu, nu, ir tas ceļš gāja, nu, tur mašīnas braukā, nu, paslīd kaut kas var gadīties, bet tad, kad uztaisīt to celiņu, es domāju, ka, nu, bērniem ir vieglāk iet, nu, nav jāuztraucas, ka mašīna garām brauks. Kā krāsīte ir tagad? Tu redzi, tur krāsīte. Tu pats arī varēsi mainīt pie krāsas. Čakli dažādu projektu īstenošanā šogad bijuši pelčenieki. Pelču speciālajā internāta pamatskolā attīstības centrā tapusi gan skolotāja istaba, gan keramikas darbnīca, arī dzīves mācības kabinets un sensorā istaba. Visbiežāk tas noteikti būs tā, ka skolotāji vienosies ar bērniem, vai arī ieskotājs manīs, ka skolēnam būtu nepieciešams šī relaksācija apmeklējums sensorās istabas, tad skolēns tiks pieteikts un ar skolēnu šeit darbošos es. Tas būs apmēram 40 minūtes katram skolēnam. Tas ir manā uztverē ļoti pavisam kaut kas jauns. Pirmām kārtām tāpatās tā kā jebkuram pieaugušam gribēs tad noslēpties, norobežoties, gribēs kaut kur atpūsties. Tāpat es domāju arī bērniem ir vajadzīgs. Šogad sākts restaurēt arī Kuldīgas novada muzeja iekštelpas. Ēkas pirmajā stāvā tiks izbūvēts apmeklētāju pieņemšanas centrs, tiks uzlabots sanitārais mezgals, lai būtu apmeklētājiem daudz ērtāks un arī cilvēkiem ar speciālām vajadzībām. Arī iekļuvu muzejā būs daudz ērtāk, cilvēkiem ar speciālām vajadzībām būs pacēlājs. Otrā stāvā ēkā būs interjera muzejs, kurā mēs radīsim turīgu Kuldīgas iedzīvotāju dzīvokli 20. Gadsimta sākumā. Savukārt ēkas trešajā stāvā būs skatām pilsētas vēstures ekspozīcija. Projektā paredzēta līdzekļu ekspozīcijas iekārtojumā muzejam, pašam, nu kā muzejam ir paredzēta līdzekļi mebeļu restaurācijai, daļai mebeļu restaurācija jau ir veikta. Gada sākumā apgādes zvaigzne ABC Kuldīgā atklāja jaunu grāmatnīcu. Nu tā pilsētā ir divās ēkās, no kurām viena uzcelta veca grausta vietā. Svēto rakstu vārdi saka, ko tu kungs svētī, tas paliek svētīts mūžīgi. Pamatodamies uz šiem vārdiem, es iesvētu šo namu Dieva Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Domājot par pašvaldību vēlēšanām 2013. Gadā, Kuldīgā aprīlī tiek nodibināta jauna partija – Kuldīgas novadam. Šodien mēs esam vēsturiski mirkļa dalībnieki. Pirmo reizi esam sanākuši kopā mēs paši, lai veidotu sava novada partiju. Katram tā izvēle, kāpēc atnākt šeit, ir bijusi sava. Nav vairs man jānīgrojās sevī, jāparunā tas ar saviem tuvākajiem, ja, un tā viņš arī paliek, bet vienreiz ir Dievs devis iespēju, man pašai ar savu klātbūtni, varbūt ar savu vārdu, un, kā saka, kājas piecirši kaut ko panāk savas pilsētas labā. Pēc manām domām katram ir pašam jārūpējās, lai savā novadā būtu labāk, lai notika kāda attīstība, un tieši tādēļ arī, lai būtu veiksmīgāk tā darbība, tad arī ir nepieciešama tā partija, kurā būtu paši novarnieki.
Tā kā Kuldīga ir ceļā uz iekļūšanu pasaules kultūras mantojuma sarakstā, tā regulāri pilnveido rūpes par savu vecpilsētu un Ventas ielēju. Arī šogad Kuldīga apmeklēja UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas ģenerālsekretāra Dagnija Baltiņa, lai apskatītu un izvērtētu klātienē veikumu kopš 2004. Gada, kā arī noteiktu nākotnes prioritātes un uzdevums šīs teritorijas uzturēšanai un attīstīšanai. Pirmais solis ir nodrošināt, ka mēs nezaudējam vērtības, un pēc tam ir jāsāk strādāt ar šīm vērtībām. Un ar vērtībām strādāt nozīmē ne tikai viņām nodrošinošo aizsardzību, saglabāšanu, atjaunošanu, restaurāciju, bet nozīmē arī par viņām domāt, par viņām pētīt, par viņām runāt, par viņām prasīt. Tieši Kuldīga ir unikāli to pacēlus Latvijā. Un es domāju, ka tas ir ļoti labs un ļoti spēcīgs šobrīd solis, lai pāris gadiem tomēr kandidēts UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Šogad tapus arī ceļojošā izstāde, kurā apkopots 7 gadu laikā paveiktais ceļā uz UNESCO. Kuldīgā arī šogad aktīvi notikuši rakšanas darbi, kuri vecpilsētā, protams, ir arheologu uzraudzībā. Tas devis nevien interesantus jaunus faktus, bet arī papildinājis Kuldīgas novada muzeja krājums, jo atrastās lietas pēc izpētes tiek nodotas tieši te. Visu laiku vēsturnieki liecās domāt tā, ka šajā vietā, kur tagad ir Kuldīga, viņa ir izveidojusies tikai ar Ordeņu pils celtniecību no 1242. Gada. Bet īpaši darbi Kalna ielā un veicināja to, ka atraktās senās, var teikt, apdzīvotās vietas paliekas un ogļu izpēte ar īpašu metodi noteica to, ka šeit apdzīvotība ir bijusi jau 12. Gadsimtā un 13. Gadsimta sākumā, tas ir pirms vāciešu ieceļošanas šeit. Nu, tas ir tas būtiskākais pavērsiens, var teikt, Kuldīgas vēstures pētniecībā. Iespējams, daudz jauni stāstīs arī atradumi Alekšupītes promenādes projekta laikā. Jau gada nogalē rātslaukumā uziet seni apbedījumi un ēku pamatu paliekas. Tas vispār ir interesanti, jo tik veci pilsētas plāni līdz mūsdienām nav saglabājušies. Jā, un tāda jebkura šī liecība, kas ir pirms 1797. Gada, kad ir pirmais Kuldīgas plāns zināmais. Jā. Patiesībā ir interesanti un tas bagātina tikai priekšstatu. Par kultūras mantojuma saglabāšanu rūpējās arī dažādu arodu pratēji, kā uztaisīt audumu lellīti, veselīgus pilvenu vai varbūt tik pie marmorizēta papīra. To visu Kuldīgas pusē varēja uzzināt Vislatvijas akcijas satiec savu meistaru laikā. Tādas pasākumas ir ļoti vērtīgas, jo ir tā, ka daudzas lietas ir labi aizmirstas un ir jāizmanto, jāizmanto iespēju viņas apgūt, atcerēties. Jo arī šis rokdarba veids, piemēram, tas, ko es tagad daru un rādu, ir labi aizmirsts vecais. Mūsu latviešu sievietes ir visos laikos bijušas, viņas gribējušas pucēties un būt skaistas un pie dažādiem apstākļiem nevienmēr ir naudas, vai lai nopirktu, tad tais pašas. Šogad Kuldīgā arī tapusi vieta, kur uzzināt visu par šīs puses tautas tērpiem. Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centrā atklāta tautas tērpa darināšanas un valkāšanas apmācības klase Pūra Lāde. Šobrīd 28 tautas tērpa komplekti, un katrā komplektā ir no maza bērna, piemēram, krekls brunči vai krekls biksītes, zeķītes, pasteliņas, tajos tautas tērpos, kur nāk jau greznākas lietas ir klātas saktiņas, vilnas tērpos jau ir rakstainas zeķes, vilainītas. Galvenais ir tie gadsimti, nejaukt tur visu kopā vienā tādā jastrā koktēlītī. Mums nostādne ir tāda, ka piemeklēt tās detaļas, izējot no brunčiem vai ko tu vēlies papildināt. Septembris ir mēnesis, kad visā Eiropā notiek kultūras mantojuma dienas. Šī gada tēma bija Baltijas jūras piekrasts un iekšējo ūdeņu kultūras mantojums. Kuldīgā ik viens interesants tika aicināts ekskursijā pa tiltiņiem, kuri ved pāri Alekšupītei. Diena noslēdzās Kūravā, kur skanēja plosnieku stāsti un dziesmas. Kur zemē īdīži meži, vidu ventārotājās.
Šogad tika pētīts arī Kuldīgas Svētās Trīsvienības baznīcas interjera koka detaļu stāvoklis. To veica vācu studenti no Hildesheimas lietišķo zinātņu un mākslas augstskolas un studenti no Rīgas celtniecības koledžas. Baznīca būvēta 1640. Gadā un ļoti daudzas koka skulptūras rotājumi te ir vairākus gadsimtus. Lieki piebilst, ka tiem skādējas ne tikai laika zobs, bet arī ķirmji. Baznīca ir ļoti cietusi no ķirmjiem. Tie ir sabojājuši daudz koku skulptūru, piemēram, altāra daļas, ērģeles. Tagad mēs pētām, kuriem objektiem ir nepieciešama stiprināšana. Lai to izdarītu, lietojam dažādu veidu mūsdienīgas tehnoloģijas. Mēs mēģinām veidot digitālu apstākļu kartēšanu. Priecīgs notikums arī gudiniekos. Svētā Jāņa Kristītāja gudinieku katoļa baznīca ir viena no tām, kurā saglabājušās ērģeles ar koku stabulēm. Šogad pabeigt šī mūzikas instrumenta restaurācija un tā skanējums pirmo reizi pēc atjaunošanas klausītājs priecēja pirmajā adventē. Ērģeles atjaunots ar kaimiņos esošās Alsungas draudzes ziedojumu atbalstu. Par to laiku, kad pēc Latvijas neatkarības zaudēšanas tomēr bija cilvēki, kas drosmīgi turējās pretim padomju varai, Turlavas pagasta Ķikuros vēstīs piemineklis. Brīvības cīnītāju vienības Kurzemē visvairāk bija Kuldīgas un Aizputs apriņķī, tāpēc piemineklis atklāts uz abu novadu robežas. Es svētīdams iesvētu šo pieminekli Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Kad kultūras mantojumam pieskarties ar roku, izgaršot un izbaudīt, tā, protams, ir muzeju nakts. Malā šim Vislatvijas pasākumam nestāvēja arī Kuldīgas novada muzejs un galvenā bibliotēka. Muzejs ap sevi arī pulcējas čaklākās adītājs. Rokdarbu pulciņš Čaupis pirmo reizi piedalījušās starptautiskajā adīšanas dienā, kur muzeja pagalmā aicināja iesaistīties ikvienu interesentu. Izlasījām internetā, kad vairākas gadus jau Rīgā tā kā notika tā adīšanas diena. Un tā, pat cik mums pie muzeja tagad ir nodipinājusies tāda rokdarbu kopa, tad mēs vienkārši izdomājām, ka mēs varētu šī gadā arī paprovēt, kā tas ir, varbūt, ka mums tā brīvā dabā to darot piepulcējās vēl kādas rokdarbnieces un tā mēs tagad darbojamies. Savukārt Pelču pils pirmo reizi piedalījās leģendu naktī. Pasākuma apmeklētājiem bija iespēja pili apskatīt no pagraba līdz pat bēniņiem. Visas vietas nebija redzējuši pat tie, kas te savulaik mācījušies. Bērns gribēja redzēt, kas te būs un kas notiksies. Kā jums patīk, vai attaisnojās tās cerības? Bija jau patiesībā viss redzēts, bet interesanti, tums jau nebija staigāts. Bail nav? Kāpēc nav bail? Tāpēc, ka cvecīts ir. Jāpatur prātā tas, ka čaļi šito visu ar rokām un cirvīšiem iztaisaši. Tas jau visvairāk, bet jautri. Tums ar svecītēm interesanti. Dzirkstījot humoram par ikdienas nebūšanām un skanot jautrām dziesmām, gada sākumā Kuldīgā notika komponista Raimonda Paula un tekstu autora Guntara Rača jaunā dziesmu albuma Raimonda Paula ceremonija orķestris Miers un Bērziņš dzīro Kuldīgā atvēršana. Kuldīga tikus arī pie divām jaunām dziesmām, tā dzīvo Kuldīgā un Venta. Tas jau ir vienreiz tāds pompotis, kā Raimonds Pauls vēl taisa Kuldīgā. Es atcerējos dziesmu ar Raču kungu un pāriem māksliniekiem. No sirds tas pateicīgs viņiem ļoti jauki. Laikam tik daudz pozitīvu emociju vienlaicīgi saņēmu. Vienkārši ir tāda atdeva, ka strādā cilvēki. Super, patīkami. Vienlozīmīgi labi pavadīts vakars. Es esmu apmierināts. Ja kaut ko runā par latviešu mentalitāti, tad te viņi ir. Te viņi nāk ārā, to līdzās visā savā varenībā. Ja, un tā tā. Dabīgi, kas mums palīdz šie trīs vecie buki, ja, viņi ir aktieri, tomēr viņi savu darbu padara, to cits neviens nemāk tā. Ja.
Vairāk pirmatskaņojumi, kas veltīti tieši Kuldīgai, Kuldīgas bērnu un jauniešu sacerējumi, to visu varēja dzirdēt koncertā Kuldīgas svētās Annas baznīcā. Noskaņu koncertu uzvedumā mūziķis Igo bija pieaicinājis arī savus draugus Latvijā populārus mūziķus, bet gada nogalē klajā nāca arī albums Esmu mājās, kura titula dziesmas vārda autori ir kuldīdzniece Ina Jērumāne. Es pilnīgi nebija neko rakstījis, vienkārši aizgāju mājās un bija ideja. Varbūt tomēr pamēģināt. Un es piesēdos, un es rakstīju par Kuldīgu ne jau kā pilsētu, bet par savām mājām, ko es jūtu par to. Un tāds arī radās. Tas piešķir tādu to krāsu visam tam, kad kuldīdznieki, Kuldīgai teksts un mūzika. Kā. Nu, tu to cilvēku dabīgi spriedīs, kāds tur tas rezultāts. Bet man liekas, ka bija jauka. Man pašam, kā jau teicu, bija patīkami piedalīties tajā procesā ar mūziķiem, ar cilvēkiem, kas iesaistīti šie. Katru otro pavasari jau ierasts, ka Kuldīga kļūst par čela spēles galvaspilsētu. Te notiek Kārļa Davīdova starptautiskais čellistu konkurss. Šogad piedalījās 31 dalībnieks no 9 valstīm. Konkursa programma nav no vieglajām, tāpēc te sabrauc labākie no labākajiem. Labi konkursā startēja arī kuldīdznieks Juris Kļaviņš. B grupā viņam otrā vieta. Ja arī tie ir morāli, tas prasa tad enerģiju un koncentrēšanos diezgan daudz. Visgrūtāk man ir kā to klasisko, jo tas ir tik sentajā. Tur vajag tādu emocionālu un tehnisko brīvību. Kas romantiskajā mūzikā tu vienkārši plūst ar to visu, bet klasiskajā tur jābūt tāda īpaši graciozā. Man viens otrs kolēģis Rīgā pārmēt, nu ko tu salikusi tik sarežģītu programmu? Es teicu, mīļa, bet tas būs nopietns konkurss, tas būs tāds konkurss, kas būs tāda, nu, kā viena kāpnīta uz lielajiem konkursiem. Nu, es orientējos, protams, uz Čaikovskas konkursu. Švakie nevar šeit būt. Iespējams, jau uz mācību gadu noslēgumu Ernesta Vīgnera Kuldīgas mūzikas skolā būs orķestrs, jo projekta rezultātā skola tikus pie jauniem mūzikas instrumentiem. Šai gadā svinēts arī dažādas jubilejas. Gadu sākumā 75 gadi apritēja bērndārzam Ābelīte. Ābelīte ir visvecākais bērndārs Kuldīgā. Jubileju šogad atzīmēja arī viena no vecākajām skolām Kurzemē, Ēdols pamatskola, kurai apritēja 190 gadu. Atvēršanas svētkus piedzīvoja arī grāmata Dzīve Ēdols skolā cauru laiku lokiem, kuras autori ir skolotāja Gunita Mējere. Nākamajām paudzēm, lai tā paliek kā pierādījums, ka reiz Ēdolē bijusi skola ar skolotājiem un skolēniem, kuri te dzīvoja ar vienu domu. Tikai nepagūt, nepadoties un turpināt visus labos darbus, cerot, ka rīt noteikti būs labāk. Savukārt 35 gadus svinēja Kuldīgas jaunākā centra vidusskola. Jubilējai par godu ne tikai iesvētīts skolas karogs, bet ir arī himna un radošo darbu karājums Es savai skolai Kuldīgā. Ir tas, kurš jums vienmēr atgādina par jūsu pienākumu. Pirmkārt, pašiem pret sevi, pret savu valsti, pret savu skolu, kā tās dzīves pamata, kur jūs izvēlaties. Uz saviem 90 gadiem šogad atskatījās Rendas skola. Tā var lepoties ar to, ka piedalās Eiropas vidus izglītības fonda programmā un 2002. Gada pavasarī pirmā no visām skolām Latvijā ieguva ekoskolas nosaukumu, bet rudenī zaļo karogu. No 2009. Gada tā ir Kuldīgas otrās vidusskolas filiāle. Savukārt pati Kuldīgas otrā vidusskola ir pilsētas vecākā skola un šogad nosvinēja savu 135 gadu jubileju. Arī te tapusi skolas vēstures grāmata skola cauri gadsimtiem. Tiešām joķot lepojos, ka esmu šajā skolā un ka es šeit jau esmu 4. Paudze. Un ja es nākotnē būšu kuldīdzniece, tad es noteikti arī savus bērnus gribētu sūtīt tieši šajā skolā, tāpēc ka
tā vide, kas ir šeit un šeit 12 pavadītie gadi, tiešām ir bijuši brīnišķīgi gadi. Es nespēju iedomāties, ka es savu vidusskolas vai pamatskolas laiku būtu pavadījis kur citur. Tad šis jaunais skolas vārds mums kopā sauc, vidā cerību un priekā atrast kļauts. Mazais skolas nāc ar vienmēr atmiņā, mūsu skolā tu vislabākā. Rendas pagasta kraķu kapsētā, kur ikdienu vējuši ar sirmām eglēm sarunājas, mūža mājas ir arī rakstniecei Vilmai Dellei. Rendenieki viņu sauc par savējo, jo pusgadsimts pagājis tieši šai pagastā Dzelzāmuru mājās. Tādēļ arī rendenieki īpaši parūpējās par viņas 120 gadu atceres pasākumu. Skanīgā krūze, kur ir Rendas bērni devās uz Padurs keramikas ceku iepazīt, ar pirmā klase, un tur arī rakstniece ir braukusi līdzi, jo tur braukusi arī viņas mazmeita, un pēc tam ir tapusi grāmata. Tuvākie Dellas darbi. Dižais buciņš, nu valoda viņai, es domāju, nu no tā var mācīties šodien. Šodien jau, ja mēs ieejam grāmatu veikalā, es savai mazmeitai teicu, nu ļoti skaisti ilustrēta grāmata, bet paskatieties un palasat. Kāda valoda, valoda neatbilstam. 2012. Gads bijis ražīgs arī jaunu grāmatu rakstīšanā un izdošanā. Tā pie lasītāja ceļu sāka Dzidras Sondoras grāmata Suitu dzīves stāstu un ēdieni. Tā ir gluži kā ceļvedis suitu kultūrā un sadzīvē. Mausījosi, brīnījosi, kas aizgāna galvīlēja. Kuldīgas pilsētas svētku laikā atklāta rakstnieces un režisors Dacis Priedes grāmata Krīt purpura sniegs. Tas ir romāns par Kuldīgas Katrīnu, meiteni, kura arī rotā Kuldīgas novada ģērboni. Nu ir sava versija par Kuldīgas Katrīnu. Jo grāmatā jau viņa dzīvo. Grāmata jau vispār ir tāda lieta, ka tā ir pasaule. Atver grāmatu. Un atver logu uz kādu pasauli. Šoreiz tā ir Katrīnas pasauli. Šogad klāt bija arī Dacis Zvirbuls grāmata Rendas tenkas, kuras pamatā ir vietējās teicējas saglabātās atmiņas. Tā ir grāmata ne tikai par mūsu pusi ļaudīm un viņu sadzīvi, bet gan Latviju kopumā pārliecināti paši rendinieki. Par dažiem notikumiem man no Līnas Zemturs ir tikai viens teikums, piemēram, Sluja jaunais saimnieks aprecēja pērkoņu kalponu, un tad viss tas mīlas stāsts ir tomēr, kā tas notika, tas ir tas manis iztēlots. Bet nu, tie mājvārdi ir tik, man liekas, kolorīti, ka nu, tur, kur man šķiet, ka nav nekas krimināls, tur es esmu atstājusi īstos mājvārdus un daudz maz arī īstos cilvēku vārdus, un tur, kur ir lielās kaislības un kaut kādas indēšanas un šaušanās, tur es tos vārdus esmu nomainījusi, nu, bet vietējie jau tik un tā atšifrē, droši vien. Nu, tāpēc mēs esam, un te mēs vairs neesam. Un tad tomēr kaut kas tur paliek. Tā mēs aizējam mūžībā ar visu. Ja visu vēsturi, tā tomēr vēsturi. Šogad grāmatā iznākus arī Miķeļa Bērziņa autobiogrāfija, manas dzīves apraksts. Miķeļa Bērziņa dzimtā puse ir Padures pagasts. Grāmatā publicēts 20. Gadsimta 80. Gada sākumā slepenās burtnīcās rakstītās atmiņas par bērnību caru Krievijā, dzīves plaukumu neatkarīgajā Latvijā un pārciesto Sibīrijā. Ja mans vectēvs neatgriezās no laiku, un tāpēc es lasīšu viņu kā savu vectēvu atmiņas, un es ceru, kad es ieraudzīšu savu Miķeli ar savu vectēvu un iepazīšu viņu. Šogad klajā nācis arī mākslas fotoalbums Sajūti Kuldīgu. Tajā apvienoti vairāk nekā 40 Latvijas fotogrāfu darbi, kuri tapuši Kuldīgā. Idejas autora un albuma redaktora Ilze Gustovska atzīst, albums ir atzīšanās mīlestībā Kuldīgai. Kas pirmāreiz aizbrauc uz Turieni, satika Ilze, satika un Arti. Man bija sajūta, ka tas grib tur palikt. Man patīk cilvēki tik tādi pilni ar sajūtām, pilni ar dvēseles, prieku, mīlestību, atvērti, kad pilsētā tā ir pilsēta, kur gribētos dzīvot.
Lai godinātu Kuldīgas novadā dzimušā grafiķa gleznotāja Indriķa Zeberiņa atstāto kultūras mantojumu un rosinātu jaunu daļdarbu tapšanu par Kuldīgas novadu, izveidots Indriķa Zeberiņa prēmija konkurs. Tas notiek reizi 5 gados. Šogad bija pienākusi kārtējā izvērtējuma reize, par kuru var teikt, vislabākā raža bijusi prozas lauciņā. Prēmijas tika pasniegts mākslinieku dzimtajā vietā Snēpeles pagastā. Apbalvoto vidū bija Andra Manfelde, Ivars Freibergs, Dace Priede, Andris Vasiļevskis un citi. Tad vedu žurnālistus, turoperatorus uz tavu lielisko vietu. Visi zina tavu ievadu stāstu par Hercogu Jēkabu un tā. Bet... Tam man nebūs jāatkārtot. Ne, bet detaļās tu pats varēsi pastāstīt. Jā. Bet tikai sveicināt. Tikai Hercogs Jēkabs zina detaļas. Es jau detaļas nezinu. Šogad nozīmīgākais jaunums turismā bija izveidotā romantiskā vīna tūre, kura ved cauri romantiskākajām Kurzemes vietām – Kandavai, Sabilei, Rendai, Kuldīgai, Aizputei un Durbei. Katra tā vīndarītava tiešām ieņem savu nišu. Nu, piemēram, Talsos, pie Talsiem ir Dienlilī, šis te dārs pie Sabilē, pie Andra un Smaidas dzērvēm, viņiem ir Sabils vīnakalna vīnogas pārsvarā, ja. Šeit Mārtiņam Vāgneram ir atkal tikai vienīgajiem Rizling vīnogas, citur ir upeņu, citur ir rabarber vīni un tā tālāk un tā tamlīdzīgi. Un tas patiešām ir kaut kas tāds fantastisks, jo tas ļauj turistam izvēlēties. Kurš vīns tad viņam vislabāk garšo? Šajā gadījumā mums ir 4,60. Latvijas gada ģeoloģiskais objekts šogad tika atrasts Laidu pagastā. Tas bija rudzīšu akmens. Šāds objekts tika noteikts 5. reizi. Galvenais ieguvums – šie dabas objekti iegūst atpazīstamību, tiek sakopti un vēl reizi atgādina, cik Latvija ir skaista un bagāta. Rudzīšu akmens tilpums ir 17 kubikmetru. Iezī konstatētās fosīlijas ļaus priest, ka tas veidojas pirms aptuveni 435 miljoniem gadu. Speciālisti to ierindo Latvijas brīnumu sarakstā. Tas ir vienīgais Latvijas dižakmens, kas sastāv no kaļķakmens. Kaļķakmens ir ļoti tāds neizturīgs, drupens iezis, plaisains iezis, un tāpēc no kaļķakmens dižakmeņi praktiski nekad neveidojas. Bet šis akmens tomēr ir izveidojies pa dižakmeni, un tāpēc tas ir brīnums. Bez ievērības nepalika arī Ventas rumba, tā šogad noteikti par mājas dižvietu. Arī šogad Kuldīgai izdevās iegūt zilo karogu peldvietai Mārtiņa salā. Šī joprojām Latvijā ir vienīgā vieta pie upes, kurai ir šis starptautiskais ekosertifikāts. Šogad ceļu pie skatītāju sākus arī Kuldīgas tēla filmiņa Cukurvate. Filmiņas aktieri ir kuldīdznieki. Vieglatlētikas ziemas sezonas atklāšanas sacensības Latvijā notika Kuldīgā. Ne tikai Latvijas labākie sportisti, arī ārzemnieki te cīnījās par Kuldīgas Katrīnas kausu. Sacensībās tika laboti vairāki Kuldīgas manējušas rekordi, kā arī neskaitāmi personiskie rekordi. Uzmanība un lieliski mums jau Emīlijas sakrīt. Lai popularizētu riteņbraukšanu, Kuldīgā pirmo reizi tika rīkots velo čempionu kaus. Sacensības pulcēja vairāk nekā 100 riteņbraukšanas profesionāļu, kuri savu meistarību rādīja pilsētas ielās. Organizatori ir apņēmīgi šīs sacensības veidot par Kuldīgas tradīciju. Kuldīgā ir ļoti populāra šis sporta veids. Un es esmu šeit sācis sporta gaitas, un priekš maniem tas ir liels notikums, ka tiek rīkots tādas sacensības. Šis bija lielisks treniņš priekš ātrumu, lielisks treniņš priekš sprintu un lielisks treniņš priekš kritēriju, braucienu. Arī mana komanda Itālijā gaidīja šās sacensības, viņi zvanīja un interesējās, kāds būs šīs sacensības, un viņiem arī bija svarīgi, lai es uzrādu labu rezultātu šeit. Sep Kuldīgas pusmaratons notika jau 7. Gadu un bija kā šī gada 4. Posms nacionālajā skriešanas seriālā Skrien Latvija. Sacensībās piedalījās vairāk nekā 1000 dalībnieku. Kuldīgā šogad notika arī skriešanas seriāla noslēguma pasākums.
Savukārt neprofesionāli sportot gribētāji gadu var sacensties atklātajās sporta spēlēs gan ziemā, gan vasarā. Vasarā visi pulcējās Vilgales stadionā. Kādreiz tā bija ļoti laba tradīcija, kad šīs spēles aizsākās rajona ietvaros, kad katru reizi viņas notika jaunuzbūvētajā sporta bāzē stadionā. Nu, pēdējos gados mums tāda laima nebija, kad uzbūvējām jaunas sporta bāzes novadā, bet šis stadions ir tieši nu, pat nodots eksploatācijā. Un tāpēc arī vēlējāmās viņu, protams, izmēģināt, kā tas ir, jo viss šeit ir jauns, uzbūvēts un tāpēc piemērots šīm sporta spēlēm. Uzmanību pievērst arī veselību veicinošām nodarbēm. Tā veselības veicināšanas diena Kuldīgā pulcēja vairāk nekā 200 novada pedagogu, kuri varēja sev parādīt gan individuāli, gan komandu sportā. Marš! Neko vairs nezinu. Man šī ir kā tava braķeta reaktīva. Esi sveiks un vesels ar šādu saukli. Ik viens kuldīdznieks pirmo reizi tika aicināts uz veselības dienu. Te varēja gan izvingroties, gan pārbaudīt savu veselību. Diena pulcēja vairāk nekā 400 dažādu paaudžu interesentu. Reizi gadā Kuldīgas rātslaukums pārvēršas īstā velo paradīzē. Te notiek Latvijā lielākā nekomerciālā velodiena, kas ir arī lielākais Kuldīgas novada turisma pasākums. Piektajā velodienā Kuldīgā pulcējās vairāk nekā 2000 aktīvu un veselīgu dzīvesveidu piekritēju. Šogad pirmo reizi dalībnieki bija izveidojuši ziedošo velosipēdu izstādi. Kreilis tas ir labais. Ar šādu uzrakstu uz liela plakāta gavilēm un ziediem savā dzimtajā pilsētā Kuldīgā tika sagaidīts olimpiskās bronzas medaļas ieguvējs pludmales volejbolā Jānis Šmēdiņš. Apliecinot savu prieku par panākumiem, kuldīdznieki bija parūpējušies par vairākiem pārsteigumiem. Paldies tik teikts arī sportistu vecākiem un vecvecākiem. Izšķirošās spēles vakarā šķiet, ka pie ekrāna bija viss Kuldīgas novads. Es jūtu līdz tāpēc, ka viņš kādreiz man bija kaimiņos. Nu, nervi bija beigti. Piekdam pa māju gājām. Ar visām četrām ar nepacietību gaidīju katru nākošo spēli. Un arī, kad nosatījo spēli, skatījos atkārtojums, jo tas saviņojums ir neaprakstāms. 10 gadus atpakaļ, kad mēs skatījāmies iepriekšējās spēles, un tiešām likās, ja mēs kaut kad varētu pret tādiem pretiniekiem spēlēt, vispār, kas tur spēlē pasaulē, tad tas jau būtu sapnis. Un gadiem ejot jau vienkārši soli pa solītim junioru, un pēc tam arī vien augstāk, un jā, un te mēs esam ar medaļu kaklā. Jānis Šmēdiņš tika aicināts arī uz olimpisko dienu Kuldīgā vingrot kopā ar skolēniem. Teicam, sasniegumu sportā šogad bijuši arī Latvijas Republikas bruņoto spēku diškareivim Dainim Stepem. Viņam zelts pasaules čempionātā militārajā piecicīņā. Viss jau sākās tāpat bērnībā, tavs dzīvesveids, cik aktīvs tas ir audzināšana raksturs, vai tu ātri padodies, vai tu cīnies un ej uz savu mērķi, vai tu tā iesāk, kā man šis nepatīk. Šis ir grūti, lietas līst, es neskriešu šodien. Tas ir lielākais prieks un gandarījums, ka tu tev novērtē tie, kas tev pazīst, tie zin tev, no kurienes, kāds tu esi. Gads nozīmīgs bijis arī nekomerciālās kultūras attīstības centram. Ar saviem spēkiem un finansēm, trīs līderu projektiem, būvnieku un Kuldīgas pašvaldības atbalstas vecu dēļu kalti pārvērts par mūzikas un multimēdiju studiju. Tā noteikti ir atsīšanās. Ļoti aktīvi šogad darbojušies Padures mazpulcēni. Viņi ne tikai nosvinēja savu 20 gadu jubileju un kļuva par konkursa sējais vienu no laureātiem, bet pirmo reizi ar uzņēmumu Amazon un Upeskalnu atbalstu viņi tika pie savas zemes, kuru visu vasaru kopa un rudenī novāca labu ražu. Tas pa burkām! Ļoti aktīvi novada iedzīvotāji ir projektu konkursā Darīsim paši. Tā iedzīvotāji paši remontē kāpņu telpas, veido rotaļu laukums, atjauno celiņus. Šogad kopumā īstenoti 38 projekti. Piemēram, Rumbas pagastā Riežupes dabas parkā atjaunots Ričurāču spēles laukums. Projekta koordinatore Baiba Rozevska darbus veikus kopā ar savu ģimeni. Ričurāču laukums tur jau ir tieši 30 gadus. Viņu gan šobrīd vairāk nevarēja izmantot.
nu, protams, pirms mūsu projekta, jo viņš bija sapujis, kauliņi bija pazuduši, nu, principā viņš vairs neeksistēja, bet, nu, mēs viņu atjaunojām. Pa gaisu lidojoša ragana, kas šāds pirmo reizi bija redzams dzīrēs Kuldīgā, kuldīdznieks Uldis Klenbergs stāsta, ka gribējis veidot ko netradicionālu. Visi parasti pieraduši redzēt lidojošas lidmašīnas un putnus, lai šoreiz lido ragana. Neviens vien Latvijas skolēns piedalījās Latvijas Olimpiskās komitejas izsludinātajā radošo darbu konkursā, kurš tika organizēts saistībā ar Olimpisko dienu. Zīmēm konkursa rezultāti atnes priecīgu ziņu Kuldīgas novada Vārmes pamatskola. Ceturtklasnieces Kristas Langas zīmējums ieguvis visaugstāko novērtējumu. Kuldīga auleža izcēlusies ar svētku svinēšanas vērienu un izdomu. Pavasarīgi viens tiek aicināts uz pavasara palu šovu Lido zīvis, kad svētki radušies par godu unikālajai dabas parādībai – nārstojošajām zivīm, kuras lec pār Ventus rumbu. Bērnu aizsardzības dienā bērni pirmoreiz bija pulcējušies uz kopīgiem svētkiem. Par īstiem svētkiem Kuldīgā izvērtās arī pirmā skolas diena. Ko skolēniem Kuldīgā darīt pēc skolas? Atbildi varēja rast pasākumā IR, kuru pirmo reizi organizē Kuldīgas kultūras centrs. Tajā ar saviem piedāvājumiem stāstīja pārstāvi no bērnu un jauniešu centra, aerobikas kluba Viva Fitness, Ernesta Vīgner Kuldīgas mūzikas skolas un Kuldīgas novada sporta skolas, kā arī mākslas skolas un kultūras centra. Tradicionālai tautas mākslas svētki šogad visus veidu uz kābili, tiek kļuvuši teju vai par Kuldīgas novada mazajiem dziesmu un deju svētkiem. Jūlijas Kuldīgā ir pilsētas svētku laiks, tad dzīrošana notiek uz nebēdu vairākas dienas un katru reizi izdomāts, kas jauns. Šogad svētki sākās ar krāšņu Franču ielu teātri izrādi. Tas ir sapnis, un sapņot var par jebko. Var veidot, var radīt. Tā ir kā romantiska dzeja un gaisma. Tas ir sapnis, kas mūs aizved no ikdienas sāpēm un ieved patīkamā pasaulē. Uzvedums ir universāls, to saprot ik viens valsts un tautības cilvēks. Izrādes mērķis ir aicināt ļauties sapņiem. Nu, kaut ko tādu arī pirmo reizi redzēju, nebija neko tādu redzējusi. Piekto vismaz gadu brauc, jau nevar saskaitīt, vairs bieži brauc, jā. Tāpēc, ka man patīk ļoti skaisti svētki, vienmēr ir ļoti jauki. Šogad pirmo reizi svētku laikā bija ne tikai viduslaiku tirgus, bet arī senioru dārza svētki. Ļoti interesanti. Te var satikt cilvēks pazīstams, nepazīstams un iedraudzēties, arī sadraudzēties, un tas ir ļoti lieliski. Pensijas gados nevajag sēdēt mājās, visiem jāpriecājas. Dzīrēs Kuldīgā dalībnieki tika pārsteigt arī ar netradicionālu pārvietošanās līdzekli Latvijā pirmo mobilo taktisko mūzikas palaišanas platformu, jeb orķestropēdu. Tas tapis tepat Kuldīgā metāla apstrādes uzņēmumu darbinieku rokām. Rudenī ik viens var pabūt Hercoga Jēkaba gada tirgu, bet katra gada nogalē tiek aicināts noticēt brīnumam Ziemas festivālā. Šogad pirmo reizi teju visu decembri darbojās arī Goldingenes rūķinams. Mēs dalīsimies ar saviem noslēpumiem, mēs kopā zīmēsim, līmēsim, gatavosim pārsteigumu dāveniņas, mēs mācīsimies arī pantiņus, rūķis arī dibinās savu orķestri un būs iespēja satikt arī pašu Ziemassvētku vecīti. Sekojot milzu sniega čūskai, jo nākamais gads ir čūskas gads, ik viens nonāca pilsētas laukumā, kur tika iedegta pilsētas egli, un pavisam drīz ir klāt laimes vēlējumi un jaunas cerības jaunajā gadā. Kopā būšana, ka visi var sanākt kopā, jo vairāk radi, jo labāk, un tad visādi joki un dziesmas, un bērni vienmēr izgudro kaut ko interesantu. Un lai tā arī būtu, ka vairāk laika pietiek tieši tuvajiem cilvēkiem.